Ģimenes ārsta Rasa Daukšana Ķekavā šajās dienās strādā 12 stundas diennaktī. Epidēmijas laiks meģiķiem ir visgrūtākais. Daktare Daukšana šobrīd ikdienas konsultē ap 80 pacientu. Pirms epidēmijas sākuma tie bija ap 30 pacientiem dienā. Mums ļoti daudz zvana, mums tiešām arī tā saziņa caur WhatsApp lietotni ir ļoti intensīva. Un pie tās datu apstrādes mēs katru dienu ļoti strādājam, visas ziņas tiek apstrādātas. Un ir dienas, ka tās WhatsApp ziņas arī ir tūlu pie 100. Bet viņas visas tiek apstrādātas, viņas visas tiek atbildētas, visiem padomi sniegti. Ja vēl pirms mēneša topa augšgalā bija Covid, tad tagad virsroku ņēmusi gripa. Un šogad pēc mediķis domām tā ir īpaši nepatīkama. Tāds smags variants, ja, ļoti daudziem pacientiem un diezgan bieži komplikācijas iet tieši uz ausīm. Ausīs rodas ausiekaisums un viņa ir tendence arī dziļumā, ja, tā kā plaušu karsoņi rodas vai bronhīti. Ģimenes ārsts un arī lauku ģimenes ārstu asociācijas loceklis Ainis Dalps uzskata, ka gripas izplatība vēl būtiski palielināsies. Šis esot tikai sākums. Arī viņa praksē telefons ir karsts. Man šķiet, ka vēl šobrīd mēs spējam aptvert ja, tos slimniekus un šo slimības izplatību, taču es domāju, tuvāko nedēļu laikā šī darba intensitāte noteikti palielināsies un ar ko jārēķinās pacientiem, ka būs grūtāk sazvanīt ģimenes ārsta prakses. Jau šobrīd no visiem daktara Dzelba pacientiem ir sasirgušie ar gripu. Arī viņš uzskata, ka bieži sabiedrībā valda nepaties uzskats, ka gripa tāda nieka saslimšana vien ir. Jo redz, statistiski ir pierādīts, ka ja pacients ar tādām nopietnākām veselības problēmām vai zināmā vecumā slimo ar gripu, tad ir 10 reizes lielāka varbūtība piedzīvot infarktu vai insultu, jo gripa ir nopietna saslimšana. Galvenie gripas simptomi ir pēkšņa augsta temperatūra ap 40 grādiem, sauss klepus, muskuļu sāpes, bezspēks. Kopumā šobrīd Latvijā ir vairāk nekā 1000 oficiāli reģistrētu gripas pacientu, taču viņu reālais skaits noteikti ir lielāks. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.